Mani sauc Valdis Tomsons, es esmu valsts kora kormeisters, un man ir tas prieks un gods sagatavot Stīvena Laitona programmu, gaidot viņu Rīgā 25. augustā. Es esmu Ralfs Šmīdbergs, es esmu kora mākslinieks valsts akadēmiskajā korī Latvijā. Automātiski es dziedāšu un piedalīšos kā dziedātājs Stīvena Laitona sagatavotajā programmā. Kāpēc tāda programma tas jājautā Stīvenam Laitonam ir patiesībā tādu ļoti lielu jautājumu, jo tur nav, jo šī programma ir ļoti skaista, ļoti iespaidīga un monumentāla. Viens no skandarbiem, ko Stīvens Laitons dirģēs, ir Franka Martēna Mesa dubult korim. Ļoti interesanti, ka Franks Martēns, viņš viņu rakstot, patiesībā viņš viņu nedomāja kādam dot atskaņot vai kādam dot rokās, viņš to uzrakstīja tā kā savu ļoti personīgu attiecību ar Dievu iespaidā. Muzika ir ārkārtīgi skaista un man liekas tieši dēļ šī iemesla, ka šī muzika rakstīta tieši viņu personīgu attiecību saistībā, viņi ir tik ļoti emocionāli uzrunājoši, ka tas nav ne pasūtījuma darbs nekā. Otrs skaņdarbs, ko mēs dziedāsim, būs Franča Pulenka četras ciešana laika motets, kas arī dzen ir ārkārtīgi slavens un zināms tieši a cappella kora skandarbs. Kaut kādas saistības ar Laitonu mēs varam svilkt tādēļ, ka pirmā mūsu tikšanās reizē arī bija Pulenks, atceries. Cilvēks seja ir tāds ārkārtīgi vērienīgs cikls, ļoti izvērstam kora sastāvam. Es šo te tikšanos uztveru ļoti lielā mērā ne tikai kā tādu muzikālu piedzīvojumu, bet arī dzem kā tādu patiesībā meisterklasu. Jo ne tikai viens ir tas, ko teiksim, dzird un redz publika koncertā, bet man liekas, ka vēl tikpat bagātīga, ne par to bagātīgāk varbūt pasaule, šī aizberga apakšējā daļa ir šis mēģinājuma process, kas ir ārkārtīgi bagātinošs un tāds ļoti svaigs priekš mums. Stīvens Laitons ir viens no tiem, kuri tu nevarēsi aizmirst vienkārši. Tu viņu momentāli atcerēsies. Un tas pats brīdis, es atceros, ka viņš pirmo reizi ienāca mums zālē, mēģinājuma zālē, un tu jau, es domāju, jebkurš izpildītājs mākslinieks ar zināmu stāžu, jau spēja jau noteikt, nu kas tas ir par tipu, kas tagad pie mums nāks, jau vēl viņš vēl nav pateicis labdien neko. Un viņš uzreiz bija skaidrs, ka uzreiz, būs interesanti. Es domāju, ka Stīvens Laitons ir tāds tīradnis, ja tas, ko teica, ka ļoti talantīgs, bet manuprāt, viņš ir vienkārši tīradnis. Pie tam ļoti profesionāls tīradnis. Šīs abas divas lietas savienojot kopā, un turklāt viņš nav pazaudējis to savu patieso tīradnību kaut kādu. Plus vēl ārkārtīgi augsts profesionālais līmenis viņa. Ir skaidrs, ka viņš zina, ko darīt ar katru noti skandarbā. Ar katru. Viņam nav tādas nejaušības, bet tajā pašā laikā tas brīnišķais ir tas, ka tas nav tikai matemātiski izkalkulēts vai kaut kā, ka tur pazūd dvēseli tajā muzikā, bet kad ir pilnīga skaidrība, ko tu gribi, bet arī tāda muzikāla brīvība vienlaicīga. Tā kā man personīgi šis ir ļoti, ļoti interesants laiks, un es katreiz, kad ar Stīvenu Laitonu sazvanos, man uzreiz tad satraukums, ko un kā, bet ir ārkārtīgi interesanti. Viņš arī vienlaicīgi kā jau visi tādi, manuprāt, lielie cilvēki, viņš ir ārkārtīgi vienkāršs un ļoti atsaucīgs. Nu, atslēga viennozīmīgi ir Māris Sirmais. Pirmām kārtām, jo tā ir viņa neizsīkstošā enerģija. Viņš 21 gadu garumā ir spējis katru gadu atrast īpašu repertuāru. Pirmām kārtām, tātad Māris Sirmais kā tāds ar savu vārdu, uz vārdu, protams, arī koris. Bet tikpat svarīgs faktors ir tieši šis repertuārs. Es domāju, ka tā repertuāra izvēle cauri šiem gadiem ir tā, kas piesaista publiku šī festivāla, un kāpēc viņš bijis tik ilgtspējīgs. Tajā laikā tas bija milzīgs, es domāju, notikums un tiešām, kad bija tāds garīgais festivāls un tad vispārējā pelēkā, teiksim, kaut kāda ikdiena. Ja? Šobrīd varbūt tā ikdiena ir kļuvusi bagātāka, bet festivāls, es domāju, tādēļ arī nav kļuvusi nabadzīgāks nekādā gadījumā.